Re! Viss ēters ir te! Pie mūziķiem Kristīnas Kārklas Kalniņas un Marta Kristiāna Kalniņa esam ieradušies vasaras brīvlaikam nepiestāvīgi agri. Bērni vēl izmanto pēdējās miega stundas un minūtes, tāpēc mājas pagalmā vēl salīdzinoši kluss. Prom aizvesti arī mūziķu instrumenti. Mājās esot palikusi vien viole, tādēļ sanāk atpūsties arī no tiem. Pēc nedēļas abiem kopā ar grupu Rakstu raksti jau jābūt Vīlandes folkmūzikas festivālā, kur starp 60 māksliniekiem viņi būs vienīgie Latvijas pārstāvji. Mūs izraudzījās pagājušā gadā, jo mēs uzstājāmies mūsu pašu Pasaules mūzikas festivālā Porta. Un tad nu, producenti bija ieradušies klausīties, atzina mūs par labu esam un gribētu šo te uzaicinājumu saņēmām, vai mums būtu tāda vēlme uzstāties Vīlandē. Mēs nedomājam piekritām. Līdz šim Latviju Vīlandes folkmūzikas festivālā, kas tradicionāli notiek jūlija pēdējā nedēļas nogalē un nākamgad svinēs savu 30 gadi, pārstāvējušas grupas Auļi, Tautu meitas koklātāji Laima Jansone un citi. Ko mēs gatavojam? Nu, noteikti tā kā pamatā ir folkmūzika, tad mūsu rakstu skaņdarbi, kur ir folkmūzika latviešu pamatā. Man liekas, ar to vienmēr var lepoties un dižoties, tāpat mājās un arī startautiski. Šī mūzika, jā, un noteikti arī kaut pāris skaņdarbi, ko paši esam rakstījuši, komponējuši laika gaitā, kas ir gan Latvijas klausītājiem iemīļot, arī mums pašiem patīk spēlēt un cerams arī igauņiem patiks. Apvienība Rakstu raksti uz skatuves Vīlandē kāps divreiz, vispirms festivāla atklāšanas dienā. Tieši pagājušajā nedēļā ar brāli divatā koncertējām, tādu varētu teikt tradicionālāku mūziku. Un tieši radās ideja, ka kaut ko jāizvet arī uz Igauniju, kā tie arī atskārtām, cik forša mūzika un cik foršas dziesmas. Un parādīt arī to tradicionālo un varbūt tradicionālo dziedāšanas manieri kādās a cappella dziesmā. Kokli noteikti vairāk izmantot, lai gan neesmu baigā koklētāja, bet arī tas ir tāds instruments, ar ko es asociēju sevi un latviešu tautas mūziku. Dienvidigaunijas mazpilsētā Vīlandē notiekošais festivāls ir viens no lielākajiem folkmūzikas festivāliem Ziemeļvalstīs, un to uzskata arī par vienu no labākajiem savā žanrā pasaulē. Šogad tas izceļ muzikālo sākņu un jauno talantu nozīmību tradīcijas turpināšanā. Zane Brikmane, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.